Pierunājam. Čau. Jā, kas šiem pa datum ir? Šodien ir... Trešais, man liekas, trešais. Šodien ir 3. novembris. Amatas kreisais. Tā kā tu jau zini, ja seko Instagramā līdz, reku, te ir Instagrams mans, man ir jauna GoPro kamera, 8. Un tagad es filmu uz 8. GoPro kameru. Pavisam cita bilde. Pavisam cita bilde, jā. Bet šodien tāds drūms laiks ir, lietas līdz bišķiņas midzina. Varbūt, zin kā, nav tik koši kā vasarā. Saule. Ok, esam 72 aptuveni. Priekšā mums sagaida cik aptuveni, Mārtiņ? Priekšā mums ir 18 kilometri. Un fakts viss būs pa besei. Tur uz beigām tikai varbūt bišķiņ kādi 5 kilīgs pa ceļu paies. Pārējais viss ir normāls bridiens. Tā kā jā, turpini skatīties, neslēdz ārā, neaizmirst nospiest laiku, abonē kanālu, vispārējais piesako Mārtiņam ar Instagramā. Neko var redzēt viņu Instagram. Un turpinām. Pirmi metri jau man kāja aizgāja ūdeni jau. Tas cilvēki ieraudzīs šokā būs. Cik mēs esam nogājuši? Reku pasies 700–800 metri jau. Jau lielā peļķīte jau. Oi, oi, lova aizgāja. Mums ir 2 slapjas lovas. 2 slapjas lovas. Man ir slapš tikai šikā. Pagaid, ir 800 metri noiet tikai. Pirmie pārsimt metri jau uz gumijniekā jau ir ūdens jau. O, tā. Forši. Nu, nice. Nu, vēl 16 km kaut kādi jāiet ir. Gaņā būs savs. Pa ceļam izžūs. Malcam tikai. Esam atnākuši līdz Pērļupītei. Nu, un tad mēs... Pilsētniekiem, ka tā ir amata. Kas? Pilsētniekiem, ka tā ir amata. Jā, pilsētniekiem šī ir amata, bet priekš mums tā ir Pērļupīte. Kā 70 cilvēki iespēja šitām pārējām. Wow! Tu jau nogrim jau. Es saku, galvenais nebaidām. Jāmaus šitām. Maucam. Redziet, aizpils izveidojies kāds. Vār, darīt. Baigi. Jābūt baigi. Jābūt baigi prātīgiem. Ir man tur bildu uztaisīt. Gustav! Gustav! Esam pāri. Naču. Nāc. Neklaus galīgā, ne? Viņš ir šarnaut, bet viņš jau saprot, ka huņi baigāt. Lopiet! Labs! Aiziet! Nedari tā, kā Gustavs dara. Kā viņš darīja? Liec kāju tur iekšā. Nu kā, tu var aiziet vai nevar tur aiziet? Nu kas tur ir? Vienīgais Gustavs tikai tu tās kājas pamērcē. Linda nāca ātri, jo viņš tur taču... Bet ej ar tādu inerciju, lai viņš pašūpojas un salūst tajā vietā. Es tev pašūpošu. Nu, bet paskaties paši, jūs paskaties, redziet? Tur, kur tieši tas baļģis guļ virsū, tur ir labs tāds rops. Gab, nākamais virsū! Šeit ir patās Pērļupītes otrā pusē mežā. Noteikti dzinēja medības tagad. Dzinēja tur kaut kur uz to pusi dzen. Kā saka, mēs arī esam baigi prātīgie. Nu kā ir pirmie kilometri? Labi, superīgi. Forši? Viegli. Pasies jau trīnīs tu līdz jau būs norauts jau. Gar to Pērļupīti jau. A kad sāksies pārgājiens? Jā, pastaigā pagaidām esam iznākuši ārā. Nē, bet baigi lētu šodien kilometrs jau trīnīts jau ir jau. Reāli, kā vienmēr, karsti reāli. Karsti? Skaistā kumāda. Nu, trīnīts būs nolausts, kā ir pirmie trīnīts? Nu, pa vienkāršu. Pa vienkāršu, un pastaigi, vai ne? Tieši tā. Čau, kā tev sauc? Kārlis. Kārlis? Būt mājās labāk sēdēs, vai ne? Nē. Cik visi jaunieši tavā vecumā planšas, spēles, telefonu, ne? Jā. Ko tu? Mamma piespied iet līdz, pasaka, jā? Nē, es pats pieteiktu. Pats? Jā. Nu, malāc, do kulociņu. Pat redzēja, kādi jaunieši ir. Pats pieteicās nevis planšetais, sēž telefonos vai mājās, redz, dodās dabā ar mums. Nedomājies, viņam vēl priekšā 13 smagi kilometri. Ņemiet savus bērns līdz, radiniet, iet ārā viņa, papusdienojat, iziet kāds mans līkumiņš, sākot jau no bērnības jau. Un tā viņa iemīlēs pārgājiens un dabu. Jā, viss beidzās, jā. Labi. Šaujam pāri. Tā jau nekurēsim piekurēties. Nav ekšanas, ne? Nav galīgi vispār. Vispār pa sauso visu. No te arī sākās tās Pērļupītes skaistie skati, atsakumi sākās un vēl. Un te pāri jāiet, jā? Jā. Riko, te tu iežausies točna. Šitie būs jāslidinās. Riko, načur, hop, načur, hop, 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 načur, Riko, načur, noču, ielēca iekšā, noču, pukā, noču, nāc, hop, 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 nāc, labs. Viņam zinu nav tāds traumas vēl. Jī, labs, jā, viss labs, hop, malāks. Vo, beidzot. Būs kāds šodien, nebūs? Viss tā pa lēno, pa mierīgo. Opa, aizgāja viens. Šitās smukās rozā botiņas. Ej, rozā piks, paziet, viss tā kā. Piks. Instagramam? Paskatieties, kāds skaists skats, vai ne? Burvīgi. Aiziesim, apskatīsimies Pērļupu salu. Lūk, viņi ir. Zīme ir nedrīkst iet iekšā. Tāpēc lūdzu, esat prātīgi, saudzīgi. Riko! Ot, redziet, te tāda. Kaimiņa nav liela, bet tāda viņi ir. – 72 šeit iedomājies daudz. Ja mums rekords bija 75, šodien ir 72 tuvu rekordā. Ļoti daudz gāja. Redziet, jautājums, kāpēc tu šeit neesi? Te pie Pērļupas salas arī slēpnes, te mums daudz slēpņotāji ir. Paziet, kā mēs te visi tagad meklējam. Jau kāds 6 cilvēki meklējam, tagad vienu slēpni. Mēs neteiksim priekšā. Jā, mēs neteiksim priekšā. Mēs atradīsim, atzīmēsimies un dosimies tālāk. Mēs atradām. Jā, šeit lejam. Tagad rakstamies iekšā, bet kurā vietā mēs neteiksim. Meklējot paši. Viegli. Un arī esam veiksmīgi atnākuši līdz vietai, kur Pērļupe ietek Amatā. Šī te vieta. Lūk. Welcome to Amata. Tagad mēs dodamies pa straumu uz Dzilnas iezi. Pozitīvās sajūtas, jā. Čau, Gustav! Čau! Cik pirmī tā Pērļupīte bija skaļa, tik tagad šī vieta Amata ir klusa. Tas baigais klusums ir dzird tikai kā cilvēku runā. Nedzird vairs tās krāces, tos ūdeņas šalkas. Tad tāds klusums ir. Nav vairs tāda steidzīgā Pērļupīte. Klusums šeit tāds. Vienīgais, ko dzirdi, kā tikai runājās kaut kur cilvēki apkārt. Čalo. Biks taču slēdzās iekšā. Kāpēc? Tāpēc, ka pieredzi staigāt pār taciņām. Ot jā, mēs esam tagad pie Amata. Amata te paliek straujāk. Mēs esam līdz Dzilnas iezim atnākuši. Mums te gar malu pa tādam ekstrēmam bišķiņa. Interesantākā vieta būs. Maņā vīzi, jā. Nu, es tiku cauri. Pa lielam. Arī vēl vien lova, nav ko zaudēt. Jā, var redzēt, ka lovas nesā un nav ko zaudēt, jā. Pareiz. Cilvēkam drūms skats. Lai viss redzot. Nu, vot tā mums te papakš jālien ir. Un tagad mums, protams, tur pa mālēm rausim augšā. Un tad jau tuvāk tur uz Dzilnas iezu uzkāpsim augšā. Pareizi jāpau. Tupas rāpas sargās savus agregātus. Vēlreiz atkārto? Tupas rāpas sargās savus agregātus. Oho, dzirdējāt? Tas bija aņuks. Te gar paši māli ir ekstrēmāk iet, vai ne? Paskatieties. Šajās jau kustās jau. Bišķiņi ir tā žim īstenībā, ka nesasvarās. Paldies. Huh. Mēs to izdarījām. Dzilnas ieza ir sasniegts, iekarots. Nu, pastāsti kaut ko, cik jau nogājam? Es piekusu, mēs nogājam. Atkal spaudz mums pie kaut kāda 5,5, 6. Jā, nu man rāda nepilns 6. Man jāsaka kaut kas. Nu, es varu neteikt neko. Varu neteikt neko. Vienkārši mēs... Tāpat jau visu redzams, tik sūdīgi jūties. Vienkārši apskais mūsu sejas. Jā. Un sapratāt? Mēs turpinām. Jā. Esam nonākuši līdz lielajiem akmenim. Ejam apskais lielo akmeni pie Amatas upes. O! Noteikti neviens nenāks tikai tāpēc, ka te baigais ūdens līmenis ir. Es gan atnāksim, vai ne? Pavsies, reku, tas lielais akmens ir Amatas upes krastē. Reku, šis te. Jā, līmenis ir augšā. Parasti līmenis ir kaut kur tur. 2-3 metri kāpies līmenis augšā. Tupat. Nē! Te ir tikai akmens. Jā. Kur jāiek nobildēt. Jā, esam atnākuši uz akmeni vēl. Te Amata šajā posmā aiz Dzilnas ieža paliek viņa tāda aktīvāka tāda. Jau parādās krāces, jau vairāks. Nu jau ir 8 kilometri. 8 kilometri ir pusīte kaut kāda aptuveni. Drīz jau arī pusdienas laiks būs mums. Visi tagad stūķi te uztaisīja? Kāpēc stūķi uztaisīja šai pasī? Viņš negrib runāt. Tāpēc, ka visiem baili paskatās, kas te notiek. Opa, pat plikam diebaņiem jau. Opa, aizgāja pāri jau. Nu, neko sev. Mārtiņ, mums šeit jāiet ir? Nopietni, mauks pāri, daudz baili? Nē, es pastāvēšu. Pastāvēs, paskatīsies, jā? Paskatīšos, jā. Tā interesanti pateica, kad vai tu tiešām jāiet, te iet. Ir jau jāiet. Ir jau. Pagājuši gadu atcerēties, tur arī bija baļķis, varēja pārēt pasēst, viņš uz zem ūdeņa jau. Reku, Hārdīs jau aiziet pa Hārdo. Reku, vēl iet tev. Jūs taki traki cilvēki, nu kur jūs? Tiešām traktie cilvēki ir ārpās. Kas te pa metodē? Šādos pārgājienēs mēs varam iemācīties dažādas pārgājienu, šķēršļu pārvarēšanas veidus. Labkais vēl dabūja atspērties, ne? Šitas vairs neuzrunāja. Vienā pusē, otrā pusē. Vēl kā tur viņš paslīdēja forši. Viņš viņu asintiņu uzdeva, ne? Tāpat jāmauc tālāk, nav ko bremzēt. Tu jūties droši? Visnotaļ, jā. Pasies, tu tev kājas trīc, bet es stāvu uz zemes vienkārši. Tev jau vajadzētu trīcēt tagad. Tagad man ir labi jau, atgāja jau. Redziet, cilvēks pa baļķi mokās, es pa zemi te staigāju. Pasies, kā visi tur mauc pāri. Pasākuma aprakstā bija rakstīts tikai par vienu upi. Šeit viņi paši izdomāja, ka jāiet pāri. Bet nu viņi jau ir pieredzējuši. Visi jau ar mums dodoties pārgājienās, es saprotu, ka jālēm pāri upēm, vai ne? Nē. Dodas tev rociņu iedošu. Dodas? Un šies jāiet nošiņi, jā? Protams. Pasies, redzi. Komandas darbs. Galvenais palīdzēt. Paldies! Beidzot, tik pārēsim un baila bija. Te ģērbjās. Un kā? Viss kārtībā. Nu. Pārlīd par to baļķi. Tev kauna nav? Es pārāpu četrāps. Savādāk jau tu nevar. Nu, es varu kādreiz atļauties arī četrāps pārlīst. Viņš vecs paliekot, viņš nevar pārlīst. Nē, jā, tas arī. Es vecs paliek, jā. Viņš jau to sākumā pateica, tagad jau mums nedrīkstam pārlīst. Jā, es pagājuši gadu arī to pateicu. Nu, ko teiksi? Sunī. Paskaties ūdens. Ko lielākā daļa pārjau, mēs turpinam tālāk. Esam nogājuši višķiņ pāri pa 10 kilometriem. Nu, beidzot esam nopelnījuši tās pusdienas. Paēdīs kārtīgi. Roland, cik nogājām? 10 kilometri mazliet pāri. Pats labākais vēl priekšā, paēdīsim un tad jau bridīsim pāri. Jā, Brien, atkal! Tu nopietni? Paskatieties straumi. Līmenis ir augšā, mums jābūt tajā krastā, mēs nevaram tikt pāri normāli. Meklēsim tagad, kur tikt pāri. Nu, straumi tā, ka mēs pat negrasamies nemaz iet pāri pagaidām. Jo, nu, bīstam ir. Mēs jau nevaram tagad 70 cilvēkus. Ir daži bērni vēl vienkārši teikt, ejam pāri. Jūs gribētu iet pāri? Esam atnākuši līdz Zvārtas iezim. Šis ir daudz cilvēki sanākuši. Daudz sanākuši te ir. Grib baudīt skatus. Un lūk, Zvārtas iezas visā savā krāšņumā. Tur, te mums arī bildēšanās noteikti. Mēs ejam lejā. Daži cilvēki vēlās peldēties. Es domāju, ka es arī varu tikt pamēģināt. Pasīsimies, kā trakie peldās Amatā pie Zvārtas iežu. Es ļoti vīlusies. Strēlnieks solīja, ka būs jāiet pāri upē, bet pāri upē nebija jāiet. Neko sev vīlusies, ne? Tad es. Iemetīsim to tiekšu visam drēbēm. Izlēmu to darīt. Pēc savas izdarījumu. Nopietni tagad šitai augstumā. Rudenī, 3. novembris. Ei, tu mūs! Tev vienkārši jāguļā. Augsts cietamais, Iver! Es jums reāli saku, ir augsts. Es nē. Tev kārtīs šito viņš piksēs, tas uzreiz ir siltums. Rīk. Nē, bet te ir reāli. Gaujā pie siltā. Blin, nē. Nē, normāli. Labais. 3. novembris, super. Mīrēs ir stulbs, tas ir, jā. Davai, šauj tik iekšā, gulies! Nav tak normāli, vai ne, tie cilvēki? Ir. Nu, nāksiet? Nē. Mārtiņš silta kafiju tur rokās dzer, uz mums skatās vienkārši un smaida. Sen nebija peldēts īstenībā. Redziet, cilvēki gribēja. Slim cilvēki vasarā nepaspēja, tagad jāiet rudenī peldēt. Tā notiek. Vasarā citi darbi, atvaļinājums, ekskursijas tur un tam līdzīgi. Nav laika, zin kā tad. Tagad jāmalc. Vienkārši, kā es saku, ja gribat, dariet, izmēģiniet un tad jūs sapratīsiet, kā tas ir. Nē, bet tā jau baigi kapitāli. Tieši tā. Jausais Instagramam bildes ir. Un tad mēs varam doties tālāk. Paskatāmies kaut kādu leņķi un aiziet. Tāpēc nesēdiet mājās, ejiet dabā. Šāds dabas kāds ieraudzis ir daudz kur. Vai tikai doties. Super. Un šitais posms ir vienkārši burvīgi. Tur arī tālāk atsakums. Ko te? Nice. Es tur augšā daudz atsegumu. Vasarā noteikti viņus nevar redzēt. Tāpēc, kad lapas un viss ir aizsegts. Rekur. Tālāk augšā arī. Rudens atsedz visu lielo amatas skaistumu. Rudenī vajag braukt uz Amatu, nevis uz Turciju vai visām pārējām siltajām salām. Uz Amatu pastaigāties no sākuma, tad varat braukt kāpt lidmašīnā un braukt projām. Nē, reāli, rudens atsedz to visu skaistumu. Tāpēc, ka lapas ir nokritušas. Un tad reāli parādās visi tie atsegumi. Tad, kad lapas ir, tad viņš noaizsadz, viņš iet. Un reāli to augšu tur kas tie atsagumi, nu nevarētu redzēt, pasies. Visu tos gaišums tur nevar redzēt mums. Amazing! Nu, nav ko teikt. Tieši uz vakariņām esam trāpījuši mēs. Hello, jauki jums vakar! No Ieriķiem? Mēs no Ieriķiem. Mums pārgājiens, jā, streelnieks.lv, piesakojies Feicītī Instagramā. Jūs pa nakšņošanu tai? Nē, super, pasies, baigi superīgā, ne? Sekot YouTube'ā līdz ROLISS. Adiemēs būs video streelnieks.lv, tiekamies. Pārgājiens mazliet pa ceļu no Amatas tilta līdz Ķūķu klintīm, dodamies pa Grandes ceļu. Ķūķu klints, paliek tumšs jau arī. Šeit mums kopbildi būs, vai ne? Jā, tieši tā. Pārreiz. Noiet plus minus 18 km jau. Visi baigi noguruši, pasies. Nu kā jūtamies? Ideāli! Labi! Tāds skaļāks aplaus. O, cik forši. Redz, 18nieks ir. Pēdējā Mārtiņa vārdi. 72 cilvēki. Mēs esam finišējuši šeit pie Ķūķu klints. 18 kilometri. Šodien bija diezgan slapji. Nesēd mājās, dodies piedzīvojumā. Izaicini sev, ej pārgājienā. Paši redzējāt, arī nopeldējamies. Tas nav nemaz tik traki. Neaizmirst abonēt man YouTube kanālu, nospied zvaniņu. Lūk arī Instagram profils. Piesaku Instagramam, tur ir visā dažādi storija bildes. Tiekamies nākamajos pārgājienās. Paldies tev. Čau!